Es aicināšu Jāni pastāstīt par sadraudzības draudzes, jau tādas vienas konkrētas draudzes stāstu. Es, kamēr Jānis nāk, ātri pamēģināšu pieminēt, man vienkārši viena no pirmajām atmiņām dzīvē, kad es izdzirdēju par draudžu dibināšanu, bija, kad sadraudzības draudze bija veidošanās procesā laikam vai idejiski, un Masaldas draudzē Jānis Mucinieks bija atbraucis stāstīt par to, kāpēc vajadzīgas jaunas draudzes vispār. Un es atceros, kā viņš sacīja, pilnā glāzē vairs nevar ieliet ūdeni. Viens teikums man palicis atmiņā, neko vairāk neatceros, un es par to tā aizdomājos. Bet Jānis pastāstīs vairāk, kā sadraudzības draudze tapa un kāpēc. Ne par sadraudzības draudzes tagadni, bet par pašu dibināšanas laiku, jo tā ir 2000. gados dibināta draudze ar misijas mērķi. Paldies par uzaicinājumu. Jāsaka tā, ka es ar Ingu sarunāju, ka beigšu tad, kad viss būs aizgājuši. Lieta tāda, ka es dabūju sagatavoties vakarā, tā diezgan pēkšņi un ātri, ja, tāpēc sagatavot īsi ir grūti, un es to kompensēšu ar diezgan ātru runāšanu. Ja. Tulkiem būs grūti. Mans vārds ir Jānis Mucinieks, un te jūs redzat paši galvenos datus. Draudzi dibināt 2006. gadā, šogad draudzi svinēs 20 gadus. Pēdējās pāris dienas pārdomājot visu, es nācu pie secinājuma to, ka es neesmu draudzi dibinājis. Jo ir tik daudz brīnumi notikuši, kā rezultātā es varu sacīt tikai to, ka tas ir Kristus. Kristus ir draudzes dibinātājs. Divas draudzes, kurās viņš ir man lietojis. Masalats draudze arī tālajā vēl 92. gadā tika dibināta, un tas, par ko es šajā brīdī stāstīšu, ir par Cēsu draudzes sadraudzību. Daudzus gadus Cēsu pilsētā Līgatnes ielā es noturēju bībeles stundas pirmdienas vakaros. Man ir tāda sajūta toreiz, un joprojām ir tāda sajūta, ka visi cilvēki pilsētā zināja, ka lūk, atnākot uz Līgatnes ielu pirmdienas vakarā, tur būs nodarbība, tur varēs aprunāties, tur varēs lūgt, aizlūgt, tur viss notiek. Un ja cilvēks pēc daudziem gadiem atgriezās, viņš atkal sastapa, ka tā grupa strādā, viss notiek, un viņš zina, ka tas laiks ir vienmēr pieejams, un viņš var atrast manu un manas draugus. Bet pirms es turpinu par sadraudzību, man ir noteikti jāpastāsta konteksts. Bez tā neko daudz nevarēs saprast. Jūs pazīstat Mešķiem Jānīt? Paceliet rokas, kurš pazīst. Droši vien, ka liela daļa pazīst Patrīciju. Baltijas Unijā Patrīcijas vectētiņš Jānis Mešķiems. Viņš Cēsu draudzē, tajā vecajā, lielajā Cēsu draudzē, kas jau bija, viņš bija ilgadējs draudzes kasieris, sētnieks un apkopējs. Un viņš kopa luterāņu baznīcu. Toreiz adventistu draudze arī pulcējās luterāņu baznīcā. Un ir fakts, kuru gandrīz neviens nezina. Viņš gāja pie draudzes mācītāja, luterāņu draudzes mācītāja. Lūk, viņš labajā pusītē tur ir redzams, Ziedonis Varts, un sacīja, es gribu tev un tavai draudzes padomē, luterāņu mācītāji, pasniegt bībeles stundas. Un zināt, Cēsu iecirkņu prāvests piekrita. Un Jānis, jeb kā mēs viņu saucām draudzē Jānītis, viņš apmēram 20 gadus, gandrīz katru svētdienu, pēc luterāņu draudzes dievkalpojuma noturēja bībeles stundas. Draudzes mācītājam luterāņu un viņa padomēji. Tas viss beidzās ar to, ka kādu jauku pirmdienas vakaru pie manis ieradās divas sievietes no luterāņu draudzes, un viņas sacīja vakara gaitā, mēs gribam kristīties. Un lūdziet par mūsu mācītāju Ziedonu Vartu, viņš arī grib, bet viņam sieva pretojas.
Jā, mēs draudzējāmies Cēsas pilsētas kristīgie līderi. Tad, kad mēs sanācām pirmo reizi, es atceros arī kādu epizodi, kuru mēs katrs prezentējām savu draudzi, un man ir kauns, atzīšos un publiski nekaunos to šodien sacīt. Man bija kauns, kā es prezentēju adventistu draudzi. Es prezentēju īpašo patiesību un uzsvaru liku uz Dāņeļa grāmatas 7. nodaļu. Es neliku uzsvaru uz Kristu. Man šobrīd šķiet, ka es pa īstam nemaz Kristu nepazinu. Mācītājs Kristis Kalniņš ļoti protestēja pret to, un viņš centās izcelt Kristus īpašumu. Un tad šī sanāksme noslēdzās ar to, ka piecēlās šis labajā pusē esošais prāvests Ziedonis Varts, un viņš uzlika manu roku uz pleca un sacīja tā. Tā bija viss viņa uzruna. Viņš atteicās no savas uzrunas tajā mūsu sanāksmē. Viņš sacīja, es gribētu no adventistiem pārņemt svēto vakarēdienu un kāju mazgāšanu. Un viņš ienes tādu mieru šajā kopīgajā sanāksmē. Un tā, tagad es atgriežos pie Cēsas sadraudzības dibināšanas. Draudzes, šī mājas grupa izauga apmēram līdz 30 cilvēkiem. Un tagad atnāk šīs divas luterāņu draudzes pārstāvus, saka, grib kristīties, un mēs sākam savā starpā runāt. Varbūt vēl kāds grib kristīties. Ja? Un visi ceļ rokas un visi piebalso, saka, jā, mēs arī gribam. Un dabīgi aiziet runa par to, kādai draudzei piederēt. Nu kam? Nu, protams, Cēsas adventistu draudzei. Un daļa no klātesošiem, un tie pārsvarā bija jaunieši, viņi sacīja, nē, mēs neesam ar mieru. Mēs aizgājām, jā, viņi daži bija aizgājuši 1, 2, 3 reizes un pārtraukšiet. Viņi saka, mēs neesam ar mieru iet uz dievkalpojumu, kur mums ir jāsēž solos un jāklausās, jāceļās. Liturģiski jādzied dziesma, pēc tam liturģiski jānokrīt ceļos. Un tad ir vēl tāds starpbrīdis, ko sauc par ziedojumu vākšanu, kad varam aprunāties savā starpā, un tas tā starp citu arī kaut ko iemestēt traukā iekšā. Mēs negribam tai draudzē. Un tad kāds izteica ideju, es neatceros, kurš to pateica, lūk, ja mēs nodibinātu jaunu draudzi. Un ar to viss arī sākās. Ātri vien nāca pie saprašanas, ka jaunu draudzi neizdosies nemaz tik viegli nodibināt. Tas nav tiešām viegls darbs, bet te mums palīdzēja arī šis jau pieminētais Mešķiem Jānis. Jūs redzat arī viņa ekrāna labajā pusē. Viņš ļoti dega par to, ka jādara ir viss, iespējamais un neiespējamais, lai nepazaudētu nevienu no šiem jauniešiem. Varētu pat sacīt savā veidā, viņš bija mans mentors, iedrošinātājs, jo man likās, kā es kaut ko tādu varētu darīt, jo tikko kā padzirdēja jau esošās draudzes locekļi par to, ka būs jauna draudze, bija milzīga pretestība. Tas bija milzīgs stress. Lai tas viss labi darbotos, mēs iesaistījāmies tāda jauna draudžu stādīšanas projektā. Toreiz tās vadītājs Transeiropas divīzijā bija Pīters Reinfelds, jūs arī viņu redzat ekrānā. Un pateicoties viņam, mēs ļoti daudz ko ieguvām. Šie jaunie cilvēki, kas vēlējās veidot jaunu draudzi, kaut arī paši vēl nebija kristījušies, viņi aizdegās pateicoties arī šim vīram. Un mēs apmeklējām seminārus gan šeit Rīgā. Vairākas reizes bija draudžu plānošanas, dievu veidošanas, audzēšanas. Uz Lietuvu braucām, uz Somiju braucām. Un tur mēs daudz ko iemācījāmies. Iemācījāmies arī to faktu, ka, lai nodibinātu
kāpēc ir jānodibina jauna draudze, tas ir tas veids, kā aizsniegt vairāk cilvēkus. Pīters Reinfelds toreiz mācīja ļoti vienkārši. Viņš sacīja, jauna draudze vajadzīga uz 5000 cilvēkiem. Tātad iztēloties Rīgā, cik ir tuvu pie miljona, tad cik adventistu draudzes būtu vajadzīgas, lai mēs varētu tiešām teikt, ka sabiedrība ir aizsniegta. Jo viena ābele, ja viena draudze spēj ražot, teiksim, vienu kasti ar āboliem. Bet, ja ir daudz ābeles, šo rezultātu, augļu raža būs daudz lielāka. Ja draudzē ir 100 draudzes locekļi, jeb 500 kā Rīgā, tad aktīvie kā likums ir kaut kur 30, 40. Pārējie sēž un neko nedara. Tas notiek visās Latvijas draudzēs, un to es ātri vien iemācījos, ka, lai aktivizētu jaunus cilvēkus, lai viņiem uzticētu lietas, un lai neviens viņus nekritizētu, kā arī Tālvaldes sacīja, tad mums ir jāļauj viņiem darīt pašiem. Viņi to darīs ar daudz kļūdām, ar briesmīgām, varbūt dažreiz kļūdām, bet viņi to darīs un izdarīs lietas pēc tam lieliski. Jaunie cilvēki pieņēma lēmumu. Mēs pieņēmām lēmumu. Tad, kad būs pirmās kristības, mēs sāksim organizēt dievkalpojumus. Mēs noturējām sanāksmes savā starpā, ievēlējām jaunās draudzes vecāko, draudzes sekretāru, draudzes kasieru, paziņojām to Draugu savienībai, ieguvām atbalstu, ka Draugu savienība Latvijā mūs atbalstīs šajā procesā. Bija joprojām tikai tā viena problēma. Neviens no viņiem nebija kristīts. Bet lūk, pienāca diena, tas bija 2003. gads, pirmais cilvēks tapa kristīts. Nākamajā sabatā mēs noturējām pirmo dievkalpojumu Gaujas krastā. Jaunais draudzes vecākais nekristītais Druvis, kuru arī droši vien daudz no jums pazīstat, jau vadīja pirmos pasākumus, un pēc mēneša viņš un daudzi no citiem saprata to, ka ir pienācis brīdis kristīties. Un tā, draudze darbojas, un beidzot arī kristās draudzes vecākais. Ir svarīgi ievērot draudzes kārtību. Draudzes kārtība ir triloģija. Draudzes kārtība, draudzes vecāko kārtība un mācītāja draudzes kārtība. Tās viss ir labas lietas, bet dzīvē dažreiz mums ir jābūt elastīgākiem. Īstenībā daudz elastīgākiem jābūt, lai sasniegtu noteiktus mērķus. Un, lūk, mēs sēdāmies pie galda un pieņēmām lēmumu, ka tagad kā mēs darbosimies. Un pirmais bija, ka mums būs daudz mazās grupas. Te ir mazliet priekšstats uz ekrāna redzams, kuru pamatā mums bija šīs mazās grupas. Tur, kur bija mūsu pašu jaunie cilvēki, kristītie, nekristītie, kur bija viņu draugi, tur arī veidojās šīs te mazās grupas. Un viņas darbojās kā likums darbdienās, no pirmdienas līdz ceturtdienai. Satikāmies ar daudziem citiem jauniem cilvēkiem, kas bija ļoti aizraujoši. Piemēram, epizode, es braucu ar savu mašīnu, man bija tāda lielāka mašīna, un man brauc līdzi arī viens jauns, kā kristīts draudzes loceklis, arī jauneklis. Viņš Raunas centrā saka, bremzē. Mēs apstājamies. Viņš izkāpa ārā no mašīnas, un tur autobusu pieturā pie Raunas baznīcas tusējas jauniešu bariņš. Viņš saka, mums būs bībeles tusiņš, negribat braukt līdzi? Jā, un viņi, kādi 5-6 jauni cilvēki iekāpa mašīnā un aizbrauca. Un tā arī mēs palikām kontaktā ar viņiem. Un daudz pēc tam vēl pievienojās pēc tam šai grupiņai, lai varētu kopā
ar mums baudīt šos mazās grupas brīžus un arī pēc tam jau dievkalpojums. Lūk, te ir kāda mazā grupiņa, dažiem tas būs interesanti. Labajā pusē jūs varat atpazīt šo jauno cilvēku. Normons Ģipsels. Jā. Lūk, viņa mājā notiek nodarbības. Centrā jūs atkal redzat mūsu draudzes vecāko Druvi. Druvs paaicināja savu draugu, kuram bija lielas problēmas ar smēķēšanu, un varbūt ar vēl kaut ko. Bet tas viss tika atrisināts uz lūkšanas pamata. Vienkārši liek rokas virsū un saka, Dievs atbrīvo. Un tā grupiņas notiek. Man, diemžēl, ir kadri tikai no šīs Normonda grupiņas. Man pagaidām neizdevās ātrumā atrast citus kadrus. Notiek jau dievkalpojumi, ko Normonds dara. Tāpat kā Pēters un Andrejs, mēs lasām evaņģēlijā. Viņš sameklē savu brāli un saka, Imanta, tur kaut kas notiek. Un Normonds atved Imantu. Notiek dievkalpojumi ārpus pieņemtām telpām. Sadraudzība draudzē nekad nav bijušas savas telpas, vienmēr ir īrēts. Bet mēs no paša sākuma, jau no pirmās dienas pieņēmām lēmumu. Mūsu dievkalpojumi kā minimums reizi mēnesī notiks ārpusē, tur, kur ir sabiedrība. Jo, ja mēs esam kaut kur 4 sienās, lielākā daļa cilvēku paiet garām. Neuzdrošināsies ieiet, neinteresēs ieiet. Bet ja mēs paši esam uz ielas, tad viņi, protams, ir kaut kur gatavi spiesti sadzirdēt. Un daudz vieglāk ir uz ielas pieiet klāt svešam cilvēkam, apstādināt viņu un sākt sarunāties, kontaktēties ar viņu. Tāpat mēs nodarbojamies ar to, ka braucām pa mazākām, pagurušākajām draudzēm Latvijā. Lūk, te mēs bijām aizbraukuši ciemos uz Salatsgrīvu ar vienu noteikumu, ka viņi noorganizēs vietu, kur mēs varam tusēties brīvā dabā, bet kur ir cilvēki. Lūk, atradām Maksimas veikalu, tur uzstādījām teltis, paaicinājām aitas, sameklējām. Jūs zināt, ka tur ir tāda ģimene, kas nodarbojas ar aitām, pasākumi bērniem, jauniešiem, mūzika, atrakcijas un dziedam, protams, un tas viss rezultējas ar to, ka cilvēki plūst brīvā dienā, sabata pēcpusdienā, un viņi klausās un viņi piedalās. Jā, mēs dievkalpojumus ne tikai noturējām Cēsīs, bet arī daudz kur citur. Lūk, te var redzēt Jāņmuižas bērndārs, Cēsīs autoskolā, bezdarbniekos, visur, kur pulcējas cilvēki, kur ir kaut kāda kustība, tur mēs centāmies darīt. Cēsīs ir augstskola. Mēs īrējām telpas augstskolā, lai tur varētu būt, jo tur nepārtraukti mūsu durvīm iet garām. Mums jāatrodas tur, kur iet cilvēki garām mums, kur varam nepārtraukti saskrieties, sākt kontaktēties. Draudz auga. Dievkalpojumi bija tādi, ka kristīti. Šis ir, piemēram, apmēram 2008. gads. Draudzē ir kādi 30 draudzes locekļi, uz dievkalpojumiem nāk kādi 100 draudzes cilvēki. Tātad interesanti, visdažādākie. Tad, kad mēs pulcējāmies šiem dievkalpojumiem, dažreiz mums nāca arī ciemiņi. Lūk, vienreiz atnāca ciemos, speciāli uzaicināju savu draugu. Uzdrošinos teikt, ja, ir viegli ar šo cilvēku sarunāties, viņš uzklaus, viņš aizlūdz, viņš ir mans draugs. Mācītājs Luterāņu Kristis Kalniņš atnāk uz mūsu dievkalpojumu, un tīri dabīgi, ko viņš tur sēdēs, saka, es tev arī iedošu vārdu, pasaka kādu vārdu, ja, viņš tur kādas 2-3 minūtes kaut ko sacīja. Un viņš uzstādīja jautājumu, es īsti nesaprotu, kur es esmu, savā draudzē vai adventistu draudzē. Jo tur sēž atkal kādi 100 cilvēki, bet pusi no tiem ir viņa draudzes locekļi. Mums ļoti simpatizē
simpatizēja vakarēdienu dievkalpojumu. Tos vienmēr noskatījām kādā no mūsu jaunās draudzes locekļu mājām, brīvā dabā, lai nebūtu atkal liturģiska pieeja. Tie bija gari dievkalpojumi. Pati kājmazgāšana, bez sabatskolas, bez svētrunas, bet pati kājmazgāšana. Lūk, šī šaurā sadaļa parasti mums ilga kādas 3-4 stundas. Lai tagad katrs var pieiet klāt pie kāda un aprunāties, lūgt piedošanu, aizlūgt. Laiks attiecību sakārtošanai. Un te atkal jūs redzat, Normunds bija piestrādājis, viņš pasauc atkal savu brāli Imantu, ja, un tas arī piedalījās. Svarīgi dievkalpojumi mums bija bērnu namā. Jā, mēs centāmies noturēt dievkalpojumus arī bērnu namā. Tur bija pavisam sīkliņi, bet tur bija arī ļoti daudz tādu pusauģu, tuvu jau pie 18 gadiem. Un te viena epizode ir man atradusies, ka šie jaunieši nepavisam negribēja nākt un tur sēdēt tur zālē un sākt mums runāt. Un mēs savā veidā atcēlām dievkalpojumu tādā tradicionālā nozīmē. Bet sapratām, ka dievkalpojums būs savādāks. Mēs uzspēlēsim ar viņiem futbolu. Draudze pret bērnu namu. Un pēc tam viņi bija gatavi klausīties, piedalīties. Viss notika. 2 ģimenes no mūsu jaunās draudzes pēc tam adaptēja 2 bērnus. Tad kādi interesanti sacīja, mēs tik labi jūtamies, ka mēs gribam, lai mūs salauzā draudzes vidū mežā. Tur, kur mēs noturējām dievkalpojumus. Jā, un tas arī tā arī notika. Un arī paši atnesām groziņu veidā līdzi cienasts, un tas bija skaists dievkalpojums un skaists arī laulību iesvētīšanas pasākums. Kā jau es sacīju mirkli atpakaļ, mēs bieži braucām arī uz citām draudzēm, šajā gadījumā uz Salacgrīvas draudzi, lai stiprinātu ar mūziku, ar evanģelizācijas pasākumiem, un līdz ar to arī paši kļuvām stiprāki. Paldies, ka uzklausījāt, cik es spēju, tik es paspēju sagatavot pa šo laiku, lai Dievs jūs svētī. Es nemaz nepaspēju dot mūsu norunātās zīmes. Bija ļoti iedvesmojoši klausīties šajā stāstā. Man iedvesmoja tāda misijas fokus ļoti iedvesmojošs. Lielas paldies!